Bet tagad pie lielajām kurpēm. Lielākās kurpes pieder KP, Kristapam Porziņam. Viņa stāsts par Dallas Mavericks sākās ar Slovenu Luka Dončiču. Jo visi tagad saka, nevis tā ir Porziņa komanda, bet tā ir Dončiča, un tagad jau saka Dončiša Porziņa. Ja? Vai Dončič ar Porziņu uztaisīs to, bet pamatā tomēr tas ir Dončič šajā komandā. Šobrīd tādas ir starta pozīcijas publiskajā vidē, es teikšu tā. Tās ir, tā ir Dončiča komanda. Reāli mēs atkal saprotam, ka Kristaps šeit ir nācis ne kā otrais spēlētājs. Jā. To liecina jau atkal tie paši cipari. Ja, nu, mēs salīdzinām, Dončiču saņem pa 20 miljoniem sezonā mazāk nekā Kristaps. Nu, jaunais vēl. Jā. Jaunais vēl, bet arī tas kaut ko liecina par kaut kādām, nu, teiksim, to uzlikto mugursomiņu uz pleciem, kas ir jānes. Nu, skaidrs, ka Kristapam šobrīd ir ļoti smaga un liela viņa ar to visu bagāžu, ko mēs jau izrunājām, bet arī Dončičam būs jāsaprot, ka viņš nav šīs komandas zvaigzne. Viņš ir, vienīgā. Viņš ir, vienīgā nu, tur būs tā. Kurš ir Batmans, kurš ir Robins. Mm-hmm. Šobrīd es domāju, ka abi jūtās kā Batman. Kā tas viņiem sanāks un kurš būs gatavs pieņemt to Robin lomu, jo abi ir salīdzinoši vēl jauni čaļi ar nepierādītu savu to vietu līgā un komandā. Un, nu, tur vēl bišķiņ šitājies. Bet tajā pašā laikā mums ir īpaši jāpasvidro tas, ka līdz šim savā NBA karjerā Porziņam nav bijis blakus uz laukuma tāds spēlētājs kā Dončič, tātad saspēles vadītājs. Lai kā tur Ņujorka klaigāt, saspēles vadītāji Porziņi savās pirmajās sezonās neredzēja, nedzirdēja un pat nu, nesaprata. Kurš un viņa spēle ir tik ļoti atkarīga no cilvēkam ir bumba, jā. Ka līdz šim tā ir cietusi ļoti daudz no šī fakta, ka Ņujorkā tāda nebija. Tur cilvēks, kam bija bumba, automātiski bija cilvēks, kurš gribēja mest pa grozu. Mm-hmm. Nu, šeit tomēr mēs redzam to Eiropas inteliģenci. Nu, Luka tomēr ir šeit audzis šajā okeāna krastā un arī pāriem spēlētājiem jau ir mazliet tāda iestādīt citādāk domāšanu, jo Dallas vispār ir tā komanda, kas mazliet skatās uz to dzīvi savādāk. Un, jā, nu, īstenībā es domāju, ka tā dueta saskaņa būs lielā mērā atkarīga no tā, cik Luka būs spējīgs to bumbu un ne tikai sev paturēt, bet arī padalīt. Visu raidījumu skaties 360 TV un Shortcut Films.